Helio piedāvā. Es piedalījos arī čempionātā 2009. gadā, kad bija Latvijā. Es domāju, ka visām meitenēm būs īpaši gods spēlēt tieši mājās, jo tās ir īpašas sajūtas un kā tāds pacelājums un motivācija. Un, es domāju, ka jau tagad mēs šodien ļoti labi iesākām pirmo treniņu, es domāju, ar pilnu atdevi. Un tā mēs turpināsim, lai būtu šīm spēlēm mājās 100% gatavs un parādītu savu labāko sniegumu. Ar komandas spēku mēs varam sasniegt lielas lietas, un tas galvenais mērķis ir šī te olimpiskā ceļazīme, ja, kas ir pirmais sešnieks noteikti. Un es domāju, ka nu, ejot soli pa solim, mēs to varam izdarīt. Mēs zinām, ka jūs mūsu atbalstītājs esat mūsu sastais spēlētājs, un ticiet man, tas ļoti, ļoti noder, un īpaši mājas sienā tas ir kā pat septītais spēlētājs. Tā kā nāciet un atbalstiet, un lai visi kopā mēs gūstam lielu prieku, labas emocijas, super atbalstu, un, protams, uzvaras.